mēs sākam darbdarību. Kas būs tās par pieciem jauniešiem, kas ir, nezinām savā starpā, bet diezgan advancēts jau savā pasaulē, kur viņš ir attīstījies. Lielākoties visi šie jaunieši jau ar tehnoloģijām ir uz stu, bet katram ir vēl savs hobijs, sava aizraušanās, ar ko viņš varēs pārsteigt pārējos četrus dalībniekus. Sāksim ar Annu, kurai ir ļoti plaša sirds, un viņa ar savu draudzeni Alisi veido robotus un piedalās robotu sacensībās ne tik Latvijā, bet jau arī pasaulē. Alise ir karatē mākslinieca. Pavisam nesen viņa dabūja trešo vietu pasaulē. Ko? Lukas ir tehnoloģija guru, social media masters. Viņš ne tikai geimo, bet arī TikTokā viņam ir mega daudz sekotāju. Populārākam TikTokam 4 miljonu skatījumu. 4 miljonu skatījumu. Sofija ir visjaunākā dalībniece starp mums visiem. Visticamākais viņa ir arī visātrākā dalībniece. Jo reiziņa teica, ka viņa ir ar savām skrituļslidām sasniegusi 45 km stundā. Bet viens no ironiskākajiem vīriešiem, ko dzīvē esmu saticis, Gustavs mājās pats ir izveidojis savu robotu roku. Un mūsu komandai pievienojās arī divi jauni darderieši. Georgs, kurš ar riteni taisa tādus trikus, ka mēs visa komanda esam diezgan mēmi no tā. Noteikti viņš ir tehniskais džeks, jo viņš arī konstruēja dažādus robotus. Un Rauls, kā īsts aktieris, iedublēja vairākas multenus un jau arī filmas. Viņš dzied un brīvajā laikā spēlē kādas datorspēles un taisa TikToks. Čau, draugi! Šodien ir pēdējā darbdarīs epizode. Tas ir priecīgi un bēdīgi reizē, jo šī ir pēdējā sezonas epizode. Mēs izdarīsim vienu no visgaršīgākajām lietām, kāda mums visas sezonas laikā bija. Proti, mēs taisīsim ēst. Ja ņemot vērā visus valstī esošās situācijas, es esmu viens. Pēc tam vēl svešā virtuvē. Mēs iepriecināsim jūsu, pagatavojot Latvijā vislabāko picu. Mēs sazvanīsim visus darbdarīs varoņus, lai saprastu, ko mēs liekam uz picas. Man ir nereāli daudz sastāvdaļas, un man ir viena pica, ko es pasniegšu vienam darbdarietim. Šis iespējams visskumīgākais brīdis šajā epizodē, jo mūsu šovu pamet Sofija. Sofija brauc uz treniņu, un mēs ēdīsim pīces, cik tas ir skumi. Bez viņas. Sofija, kad mēs tiksimies nākamreiz, mēs visi tev uzdāvināsim pīcu no šodienas. Svaigi vai no šodienas? No šodienas. Ieliks un papīra maisiņu. Labi, čau! Čau! Tu biji vislabākais draugs. Dabūji kronu! Stulīt raudāšu! Jūs atceraties, tu man solīji picu, jo es aizbraucu tajā dienā. Pasūtu man, kā tu varēji. Un tam jās tevi apēst. Jā, tas bija. Kā tu varēji? Nu, tu pēc pieciem gadiem es tev picu. Tas vismaz tiek ierakstīts. Aizmirsīs. Labi? Un tas ir forši. Pierādījumi jūs, ka tu aizmirsi. Labi, investīcija. Kas te mums ir ātri iepazīstināši no sastāvdaļām? Sākot no mīklas, beidzot ar miltiem. Pa vidu mums ir gan dažādas gaļas, purals, laimes, citrons, čīpši, diles, paprika, čili, sīpols, mandarīni, jo kurš tad neliek mandarīnus uz picas? Dažādi sieri, tomāti, majonēzes, mērces, sēnes, kabaķis, dzervenes, wow, kas par picu! Šis varētu saukties arī šovs pusdienas ar Marģeru. Lūdzu, nepārmetiet man, kad pica nebūs apaļa, jo mums ir kantaina mīkla. Ui, kantaina panna. Tā, es īsti nesaprotu, kāpēc picas ir jāmet, bet... Mīkla ir gatava. Nu ko, tas nozīmē, ir laiks zvanīt draugiem un prasam, ko mēs liekam uz picas. Čau, Gustav! Ko dari? Neko sēžu istabā. Pēc 8 minūtēm sāka stundu. Varbūt tu...
Pēdējā, kas tev būs pēdējā stunda? Matemātika. Ok. Es tev gribēju, man ir pasies, kas man ir uz galda. Es esmu tev veltījis veselu Gustavu stūrīt šai picē. Tātad, Gustavs saka, ko mēs liekam uz picas? Kečupu un, nezinu, izdomā pats. Tā, mums kečups. Mhm, tā, ok. Principā, vai tev pica ir gatava jau? Šīs ir gatavs? Gustav, kas tas ir? Pica. Kārtīgi pica. ko mēs liekam virsū? Sieru. Ok. Pagai, es izmaisīšu to. Tā, labi, Gustav, nosauc vēl trīs sastāvdaļas, ko liekam iekšā. Tomāti. Ok. Ananas tev ir? Protams. Kāda ir gaļa? Ir salami, ir girosiņš un ir šķiņķis. Giros. Giros, jā. Tātad tomāts, ananas un giros. Vai tava dzīve ir uzlabojusies pēc Dardrīs? Tev atpazīst uz ielām, skolā tev palaiž rindā ēdnīcā? Skolā, jā, skolā man atpazīst, teica arī skolotāji, ka man redzēja televīziju. Gustav, pasties, šīs smukais gabaliņš ir tavējais. Tu jūties lepns? Pagodināts, jā. Pagodināts, stilīgi. Tā, kad beigsies pandēmija, ko tu darīsi vēlāk? Visticamāk, iešu skolu jau nav vasaras brīvlaiks. Jums jauniešiem ir tik grūta dzīve, visu, ko es varu novēlēt, ir vienkārši ātrāk pabeidziet tos 12 gadus un sāciet dzīvot. Nu, darbu tad nevarēs dabūt. Kā tad nevarēs? Vien varbūt ielas varēs slaucīt. Protams, jā. Ielas vienmēr var slaucīt, mācoties un nemācoties. Labāk ir ar augstāko izglītību slaucīt ielas. Jā, tas gan, tas ir man dzīves plāns. Iegūt pašu augstāko izglītību, ko Latvijā var, un tad slaucīt ielas. Tu lasi kādu grāmatu tagad? Jā. Ko tu lasi? Tieba Džobsa biogrāfija. What's up, čau, Rau? Čau. Ko dari? Tev ir laiks? Var runāt? Nā, Rau, ir laiks runāt. Stilīgi, ar ko tu nodarbojies šobrīd? Es spēlēju ar savu labāko draugu Fortnite. Ok. Tev beidzās stundas un uzreiz Fortnite. Nē, es sākumā ar suni biju ārā. Nekārši nav ko darīt. Kā iet Lakijam? Labi, reka viņš ir. Parādi. Ā, nu kaut ko pie loga čilo. Jā. Sofija bija dzimšanas diena nesen. Jā. Un šī būs dāvana Sofijai no Dardarijas. Un tad katram dardarētiem es zvanu un mēs liekam savu stūrīšu kopā. Cik daudz viļņu tur ir? Nu, principā, es domāju, šī pica, šito jau Gustavs pagatavoja, tev būs šis stūris. Nu, salami, vismaz kaut kādas bīvas čēles vai tīs ar salami. Ok. Tāds pa virsu. Laimu uzliksim. Laimu. Laimiņš. Kas vēl? Papriku varētu. Ok, labi izvēle. Drosmīgi. Vajag būt interesēt dragonfruit uzlikt pa viestu. Tu esi kādreiz griezis dragonfruit? Nē. A tu esi viņu kādreiz ēdis? Es tu ēdis. Taizemē? Nē, tu biji? Nepālā. Nepālā. Jā, es ēdu Taizemē tādu. Ko tu darīsi šodien vēl? Es izpirkšu māju, un tad es, man laikā viens mājas dubs ir uz rītdienu, un tad es to izdarīšu, un tad iešu atkal ar suni ārā. Jā. Labi, tad tā. Davai, čaviņa. Atā. Nu, re, kā Raulam gāja feini. Mājās nevis mācās, bet spēlē Fortnite. Es sapratu to galveno problēmu, ka man jātri šis ir jāuzliek uz paplātes, citādāk draugi man saliks tik daudz sastādājis, ka tu šo picu nebūs iespējams uzlikt uz paplātes. Nē. Vienīgais veids, kā šo picu uzlikt uz paplātes,
ir cerēt, ka viss būs kārtībā. Tā ir, kad nepārplāno. No. Tā kas tas ir? Šito lūdzu izgrieziet ārā, jo mums ir jābūt smukai picei. Evo, bet gandrīz tā kā bija. Izskatās, ka Rauls un Gustavs tikko savienojās kopā, kuram bija kuras sastāvdaļas. Un kā mēs šo visu pielabosim? Protams, uzkaisīsim sieru pāri. Anniņ, Anniņ, pacel trubu. Čau, Anna! Čau, ko tu dari? Es nu tā neko, man nesam tikai skolu beidzos, tāpēc vēl ar mācībiem viņš pārējām. Kā tev gāja skolā? Ir labi, jā, būs labi. Labā ziņa, ka mēs gatavojam picu. O, jā, priekš sopīs, jā. Jā, kā man mācīja viens favārs, kā uz picas ir jābūt piecām sastādiņām, lai pica būtu laba. Jā. Jā, mums būs ļoti īpaša pica, teiks. Jā, rītīgi darderīs pica. Laikam tomātus. Labi. Bet, protams, lai būtu tāda interesantāka, laikam ir jāliek ananāsus. Aiziet. Cerams, ka Sofija garšos. No, ne? Un salāmī. Un salāmī. Jā. Mhm. Es domāju, lai būtu vēl drusku asamiņš varētu pielikt čili piparu. Labi izvēle. Nu, tā kā visu šito? Nē, drusiņ. Drusiņ, okei. Okay. Ja būtu tāds neliels pārsteigums. Mhm. Odziņa. Jā. Labais. Lū, tev ir kaut kas tāds, ko tu vari gribi pateikt visai pasaulē? Var tikai novēlēt veiksmi šajā laikā. Jā. Ir salīdzinoši grūs, bet jā. Jā. Laikam tā varētu. Vai ne? Labi, Anna, liels paldies, prieks tevi redzēt, parunāties, tiekamies dzīvē, labi? Jā, labi. Čau! Izākamies tikšanai. Čau! Izskatās tīri laba mums kombinācija, jo Anna savienojās kopā ar Raulu salāmi, jā, tur ir arī ar Gustavu ananāsiem. Annas, man liekas, ielikt diezgan labā situācijā tieši pa vidiņu abiem kungiem. Tā kā. Mēs tagad uzzanīsim Kārlim, un Kārlis ir tā persona, kas Dardarijā nav bijusi manīta. Mēs bijām sezonas sākumā uzfilmējuši viņa pieteikumu, bet līdz ar visiem laikiem, ejot uz priekšu un ritmiem, tā arī mēs neesam uztaisījuši veselu epizodu par Kārli. Viņš ir noskatījies visas epizodes, viņš ir Dardarijas fans un entuziasts. Tad mēs arī uzvanīsim, ko viņš ir redzējis, kas viņam ir paticis, ko viņš, kā viņš par to jūtās un galu galā kādas sastādājas viņš ieliks iekšā Sofijas picē, jo es ticu, ka viņš pazīst Sofiju. Čau, mani sauc Kārlis, man 12 gadi. Es pieteicos Dardarijai, lai parādītu savus talentus un hobijus. Es dzīvoju Zietnieku kalnā, blakus Ķīnas mūrim, no jau no pašas bērnības. Man patīk basketbola, futbols, dažreiz ar riteni izbraukt. Un jā. Pirms Covid es braucu ar sabiedrisko transportu no skolas uz skolu, bet tagad es mācos mājās no attālinātajā mācībā. Bet labāk man tomēr patīk mācīties skolā. Vai, kur mēs ejam uz basketbola laukumu, vai, kur man ģimene. Šeit tad mēs ar brāli aizējam uzspēlēt basketbolu. Šeit ir vietējā Zirpniekalna māksla. Šī ir mana ģimene. Mans tētis Jānis. Labdien. Ekur mana mamma Ilvija. Čau. Un ekur mans mazais brālis Oskars. Labrīt.
Viņi mums visi pastāstīs par maniem hobijiem. Tās hobijas ir dejošana. Bet es savukārt pastāstīšu drusiņu vairāk par dejošanu, jo tas ir man šķiet mans mīļākais Kārļa hobijs. Es domāju, Kārlim patīk viss, kas saistīts ar datoriem, datorspēles, programmēšana, dažreiz jā, dažreiz nē, un riteņbraukšana. Tagad mēs esam manā istabā. Šeit ir mani visi dejošanas kausi. Šis ir no Ķīnas. Un tad šie pārējie ir lielākā daļa no Latvijas un citām valstīm. Tad mēs iesim pie programmēšanas. Šeit ir tāda maza spēlīte, ko es pats uztaisīju. Tev ir 5 dzīvības, un tev jāiešai 5 dzīvības pretiniekam, kas kustās un šauj. Es programēju apmēram kādus 3 gadus. Jā, 3 gadus es programēju, un man patīk. Un arī man patīk ļoti Lego. Šī ir mana dzimšanas dienas dāvana. Tas ir Lego baltais nams. Un vēl mums mājās, man tētis ir ļoti liels Lego fans. Un mums mājās ir 70 kg ar Lego. Kur šeit. Jā. Čau. Čau. Kur tu esi? Tu esi mežā? Jā. Nu, principā, tā man dzīvē sagadījies, kad šī mūsu saruna ir mūsu arī pirmā iepazīšanās. Jā. Jā. Diemžēl. Es esmu virtuvē, un mēs no visu dardarīs taisam Sofijai pīcu. Voilà! Nu, kā mēs sākam? Kas tev iet pašā pamatā apakšā? Majonēze. Ok, kečups un majonēze. Tad šķiņķi. Šķiņķis. Ir? Olīves. Olīves aiziet. Es tā sapratu, cik es manīju tev tādā, tajā pieteikumā, ka tev arī patīk dejot. Jā. Cik ilgi tu dejo? Dejošana. Es teiktu 8 gadus. 8 gadus? Cik tev ir gadi? 12. 12? Tas ir tā kā gandrīz visu tev dzīve. Vairāk? Mazāk? Es, man nav laba matemātika. Kas ir tavs augstākais sasniegums līdz šim, ko tu esi sasniedzis, dejojot? Tas ir Ziemeļ-Eiropas čempions. Ziemeļ-Eiropas čempions? Wow! Stilīgi! Nu, cerams, tiekamies dzīvē nākamreiz, labi? Jā, tiekamies. Jā, labi. Čau, čau! Tā! Ja dardarieši man nebeidz pārsteigt, pat arī tie, kuras neesmu saticis. Alise! Čau! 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 Ko tu dari? Man būs kurs fizikā. Pagad, bet tev jau tā kā skolā māca fiziku? Jā, māca, bet kursos viņi drusku padzinātāk. Diemžēl ar visiem šiem lielajiem noteikumiem, tas tu esi mājās, es esmu svešā virtuvē un gatavoju picu. Pagaidām šī pica izskatās šādi, jā, mums ir 4 aizpildīti laukumi. Es gribētu uztaisīt pica, kuru Sofija nekad neaizmirstu. Ok. Tāpēc sāksim ar Dragonfruit. Dragonfruit. Salāmī. Salāmī. Liekam salāmī. Čili. Čili. Aiziet, laba izvēle. Tā, dzērvenes. Dzērvenes. Lai skābu viņš. Jā, laba izvēle, labi, labi. Sēnes. Un tad siera. Labi. Čau, Alise. Paldies tev. Labi. Čau, tiekamies pēc iespējas drīzāk. Vai ne? Čau. Čau. Tā, Lukas pacā mums jāgatavo pizza. Olē! Lukas, tev ir jauna pričene. Čau. Čau. Jā. Ir beidzot. Beidzot. Cik gadi jau pagāja?
Ko tu dari, Lukas? Pašlaik es montēju video. Par ko būs stāsts? Man tur liek kaut kāds bunkurs, un tad es viņā gulēju pa nakti. Wow! Ok? Jā. Yeah. Un kā bija palikt pa nakti bunkurā? Diezgan drausmīgi, tur bija milzīgi zirnekļi. Daži bija jāizņem, jo viņi, tā kā, viņi gulēja tieši virs mani, un es negribēju, lai man uzkrīt uz sejas. Normāli. Tad tur bija kaut kādi kukāņi, kur bija iekšķēt iedzinos, kur rāpoja ārā. Diezgan drausmīgi, bet nu... Labais. Smieklīgi. Tev būs arī, reku, savs stūris, šis, jā. Tas būs Lukas stūris. Ir ļoti daudz sastādājis. Voilà! Jā, mēs varam uzlikt kādāds pirmo. Aiziet! Tagad var uzlikt mazliet fēnas. Un tā, tas tur jocīgais augs. Šis? Jā, jā, šitam. Tas ir dragon fruit. Garš. Viņš garšo tā kā ūdens, viņam īsti nav garša. Bet bišku ir tāda zirņa pēcgarša, bet salda zirņa, saldā zirņa pēcgarša. Tagad var uzlikt mazliet kečupu. Tu to dzirdēji? No? Tagad var uzlikt katru gaļu, visas gaļas. Visas gaļas? Tā lai izskaldot visas sliktās garšas. Un tagad vajag uzlikt mazliet majonēzi. Un tagad ananās. Un ananās? Aiziet. Tā, laba ananās ir. Un tagad vajag uzlikt mazliet čipšus. Tad četras gabals. Labi. Un tagad vēl chili peppers tos tur. Un tagad vajag uzlikt jebkādu mērķi, vēl vienu mērķi. Gan. Viss ir drausmīgs vai man drausmīgākā? Tev, protams, ir drausmīgākā. Viss kā vienmēr. Kā par visu tās vien? Es gribu redzēt. Šitā. Ar paldies tev. Tiekamies dzīvē, ja ne drīzumā, tad pēc 5 gadiem. Jep. Jep. Labi. Labi. Reizē. Čau. Un viņš uztaisīja iespējams. Es negribu teikt negaršīgāko, bet viņš uztaisīja visinteresantāko pīcas gabalu. Tā kā, nu, Sofijai būs garšīgi. Izskatās, ka šis cilvēks nevar atbildēt uz jūsu zvanu. Skaidrs. Īstās, ka Georgs nevar atbildēt uz manu zvanu. Visticamākais gan jau kaut kur nēsājās riteni. Nu, neko darīt. Tad ir jāimprovizē. Diez ko Georgs likt uz pīcas? Viņam patīk riteņi, tas nozīmē salāmī. Vismaz būs tā kā riteņa riepas. Es pieņemu, ka Georgs gribētu uzlikt arī kādu sīpoliņu virsū. Šī visnotaļ būs bagātīgākā pīca, kādu jūs esat redzējuši. Manā zonā sākās ar šampiņoniem. Mēs pieliksim klāt sīpols, bet sīpols nevis strēmlēs, bet mazliet sakapāsim. Pieliksim arī klāt kukurūziņu, tīri krāsu terapijai. Sofijai 13 gadi, tad uzliksim 13 vienu virsū. Liekam iekšā un... Kamēr cepās pīca, ir svarīgākais uzdevums visu šeit smuki novākt. Čau, Sofi! Mēs tūlīt esam klāt. Ok. Surprise! Marģers tūlīt būs. Bet ej ģērbies! Nu, pagaidi! Nāc ģērbies, nāc ārā! Mēs būsim stāvīgi. Pagaidi! Varbūt jums šiek ir nakts, bet nē, pulkstens ir ap 6 vakarā. Nu, tas ir rudens Latvijā! Tūlīt nāks Sofija, un Sofija nemaz nenojauš, ka mēs viņai esam uzcepusi no visas dardarījas picu. Jo Sofija ir bijusi jaunākā dalībniece visā dardarījā, un Sofija arī ir piedalījusies gandrīz visās sērijās, ieskaitot arī šajā sērijā, kā īpaši sveicien Sofijai, īpaši sveicien no visiem dardarīšiem un arī skatītājiem. Jums, nē, Sofijai, nē, man, nē, visiem! Hei! Sofija! Čau! Jo! Tā, mums jāiet ar distanci. Ko tu darīji? Es taisīju cepumus.
Kur ir cepums? Kāpēc man cepums neatnes? Tāpēc, ka viņi gatavojas. Kā tev pagāja dzimšanas diena? Ļoti labi. Ko tu dabūji visforšākā dāvana, kas bija tavā dzimšanas dienā? Mēs bijām vasarā uz Vāciju un man nopirka čemodānu jaunu. Un tā bija man dzimšanas dienas dāvana. Jau vasarā? Jā. Ok, bet tad jau tu zināji, ko tev uzdāvināt? Jā, jo es pat viņu izvēlējos un man nopirka viņu. Godri. Es kaut ko solīju, jā, bet man nu nesanāca to izdarīt. Mēs visu dārdarī tev uzsakām pīcu. Tā. Pēc visiem drošības noteikumiem, ņem ciet. Paldies! Dārdarīs pīcu Sofijai. Viņi izsās ļoti labi. Katras stūrītes ir oriģināls meistardarbs. Es redzu. Jā. O, kas ir tās? Principā tur ir ap 20 sastāvdaļas. Tur ir nu, kā tev, un kā tev šķiet, kurš uzlikt čipšus pīcas? Lūkas. Protams, jā. Kurš vēl var čipšu likt uz pīcas? Apsveic tev dzimšanas dienā, Sofija. Prado, arī tev apsveic. Tu esi priecīgi saņemt pīcu? Ļoti. Vai ne, tā kā? Nē, nonāca lejā, satiksimies un pīca gatava. Visu dienu mēs viņu marinējām. Un es vēl pa vidu uzrakstīju 13. Ja tev palika 13 gadi, vai ne? Es neredzu, kur tas 13 gadi. Nu, viņš noslīdēja. Viņš iekus iekšā. Ok. Jā. Labi. Labi. Kāds jau plāns saka tālāk dzīvē? Es nezinu. Braukt ar skrituslīdām? Tas jā. Jauni mērķi, jaunas uzvaras, vai ne? Jā. Varbūt tu gribi iepazīties ar Kārli? Tas ir Kārlis, vai ne? Jā. Kārlis ir tas cilvēks, kura pieteikumu mēs uzfilmējām, kuram vajadzēja būt Dardarijā. Bet savu apstākļu dēļ... Mašīna brauc. Ui. Un slēpotājs. Rovlēs slēpotājs. Visādu apstākļu dēļ Kārlis nav ar mums bijis, bet iespējams Kārlis ir redzējis tev visās sērijās. Tā jā? Man šķiet, ka tu viņam patīc. Čau, Sofija! Dzirdē, ka tev viss svētki, tad man tev vajadzētu apsveikt. Daudz laimes dzimšanas dienā, lai tev visi sapņi piepildās un visu, ko dari, izdodās. Čau! Un tur ir Kārļa gabaliņš arī. Kurš no visiem? Kaut kur, man liekas... Kas ir tas? Tas ir dragon fruit. Jā. Kārli man šeit bija ar bekonu. Mhm. Bekons un olīvas. Mēs viņu cepām uz 250 grādiem. Ok. Sēdien redzēs, kā viņi ir uztaisīti. Okay. Nu, tas ir. Šodien tu redzēs. Nē, nu tu būs aptājus. Nav svarīgi, es nemāku pabeigt. Es nemāku atvadīties nekad. Čau! Atā! Paldies!